1. septembra pasākums Skaistkalnes vidusskolā sākās tāpat kā katru gadu, ar svinīgām uzrunām, skolotāju un arī pirmklasnieku sveikšanu, kā arī pirmo zvanu. Taču kaut kas šajā mākoņainajā otrdienā skolas pagalmā bija īpašs. Uz Skaistkalni pie skolēniem šajā dienā bija atbraucis aizsardzības ministrs Raimonds Bergmanis. Viņa vizīte tieši Skaistkalnē bija saistīta ar jaunas šķēršļu joslas atklāšanu. Skaistkalniešiem tā nepieciešama tāpēc, ka Skaistkalnes vidusskola ir novada jaunsardzes kustības bāzes skola. Pirmie šķēršļu joslu pievārēja Skaistkalnes 505. Jaunsargu vienības dalībnieki, taču tad arī pats ministrs nolēma izmēģināt vairākus no šķēršļiem. Un vēlāk atzina, ka šādas šķēršļu joslas pārvarēšanā var saskatīt paralēles ar reālo dzīvi, ar mācībām skolā. Ir gan kritumi, gan kāpumi. Šķēršļi jāpieceļās, negribās celties un iet uz to skolu kādreiz, bet tās zinības, ko iegūsti un zināšanas, tas ir abrīns vērts. Ļoti daudz cilvēku ļoti patīkamās atmiņās kavējās, kad iet runa par skolu. Un, protams, ir arī augstskolas salidojumi, bet, man liekas, tie skolas salidojumi, kad mēs atgriežamies savā skolā, ir tādi sirsnīgi un patiesi, jo mēs varbūt citreiz neaizdomājamies, ko tas nozīmē. Skolotājs tas ir tik nozīmīgi, ka tas ir tas, kas var tev pamācīt, kam ir pieredze un kas dalās ar savām zināšanām. Nu, tā jau ir mūsu paša izvēle, mēs gribam pieņemt šīs zināšanas, uzklausīt un izmantot viņas jau savā dzīves gaitā. Skaistkalnes vidusskolas direktorei šis 1. septembris esot īpašs, jo šogad aprit tieši 10 gadi, kopš viņa šajā skolā sākusi strādāt. Šī iemesla dēļ direktore ar īpašu rūpību pirms jaunā mācību gada arī esot izvērtējusi, kas par šiem gadiem padarīts un kas vēl darāms nākotnē. Kā viena skolotāja teica, mēs 95 gadi gaidījām, ka kaut kas ar sportu sāks kustēties, un līdz ar to tad mums ir šķērsjosla un arī vēl trenižiera zāle, kas ir papildina sportu bērniem. Jo, diemžēl, mēs esam muižā dzīvojam, un līdz ar to mums nav tādas telpas, mums ir ļoti minimāla, ļoti slikta sporta zāle, un tāpēc viņš var būt arī īpaši, ja, kad kaut kas izdevās jau pabīdīt uz priekšu. Skolēnu skaits šajā mācību gadā skolā esot saglabājies praktiski iepriekšējā mācību gada līmenī. Taču kopumā pēdējo 10 gadu laikā Skaistkalnes vidusskolā skolēnu skaits sarucis par vairāk nekā 100. Skolas direktori uzskata, ka šo negatīvo tendenci, kas pēdējos gados raksturīga visai Latvijai, varētu arī pārvarēt. Ir vajadzīga tikai griba un vēlme atkal uzlabot demogrāfisko situāciju. Jaunajām ģimenēm padomāt par sevi es novēlu, jo nebūs, kas viņiem pensijas maksā vēlāk, nebūs, kas viņus uztur, un padomāt par to, ko viņi paši var dot, arī gan savām ģimenēm, saviem bērniem un arī mūsu valstī. Bērnu skaits ir maziņš, un tā ir mūsu Latvijas problēma, demografiskā problēma. Diemžēl tas ir visur.